Klimata un enerģētikas ministrs Raimonds Čudars vakar tikās ar saviem Baltijas kolēģiem, Igaunijas klimata ministru Kristenu Mihalu un Lietuvas enerģētikas ministru Dainu Kreivi. Tikšanās laikā pārrunāta virzība Baltijas elektroapgādes tīkla sinhronizācijā ar kontinentālās Eiropas sistēmu un atbildīgo ministru Raimondu Čudaru šorīt esam arī sazvanījuši. Labrīt! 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 Kā zināms, šobrīd, lai nodrošinātu un uzturētu elektrotīklu sinhronu darbību, Baltijas valstis izmanto Krievijas tīklu zonu BREL. Vai ir tapis skaidrāks par termiņu, kad no tā vispār atteiksies? Tieši tā, vēsturiski Baltijas valstu elektroenerģijas tīkli ir saistīti ar Krievijas un Baltkrievijas tīkliem, lai uzturētu frekvenci un faktiski balansētu sistēmu. Jau 19. Gadā tika panākta vienošanās par pārēju no Krievijas, Baltkrievijas tīkla frekvences uzturēšanai uz Centrāla Eiropas tīklu. Sākotnēji tika paredzēts, ka tas notiks 26. Gada sākumā. Ņemot vērā startautisko situāciju, protams, ka visi mēs esam interesēti, lai šī pārēja notiktu pēc iespējams ātrāk. Tieši tādēļ ir panākta principiāla vienošanās pārēju veikt pat gadu ātrāk, tas ir 25. Gada februārī, un nestoties uz iepriekš, varbūt valdošām dažādiem skatiem uz šo situāciju, šobrīd ir panākts principiāli vienošanās visu Baltijas valstu starpā, ka pārējie notiks 25. Gada februārī. Pēdējo mēnešu laikā no Lietuvas puses skaļa asa kritika ir izskanējusi gan mums, gan Igauņiem. Igauņiem te jau vai tāda sabotāža pārmesta, mums vilcināšanās, ka mēs vienkārši negribot tā teikt, piespiesties un tad visu izdarīt ātrāk, kas būtu visu labāk. Kā jūs komentētu šos Lietuvas amatpersonu pārmetumus? Mums ir jārēķinās, ka katra no Baltijas valstu elektroenerģijas sistēmām ir dažādās situācijā. Un Lietuvas gadījumā mēs runājam par sistēmu, kur atrodas viss tuvāk centrālās Eiropas elektroenerģijas tīklam. Līdz ar to izaicinājumu, kas saistīta ar sistēmas balansēšanu, vai pareizāk priekšdarbi, kas būtu jāveic, lai sistēmu uzturētu stabilu Lietuvas gadījumā, būtiski atšķirās no Latvijas un mūsu ziemeļa kaimiņa Igaunijas situācijas. Tāpat ir jārēķinās, ka katrā valstī ir dažāda situācija attiecībā uz iekārtu un noteiktās infrastruktūras izbūves vai apjoma daudzumu. Līdz ar to, protams, ka šeit radās domstarpības, kuras šobrīd pilnībā ir novērstas ar kopīgu rīcību attiecībā uz desinhronizāciju 25. Gada februārī. Bet kā tad cenāk, kaimiņi neizprot šīs atšķirības, spodrina savas spalvas publiskajā telpā, savus reitingus ceļu? Man jāatzīst, ka tas, protams, ir katras valsts iekšējā darīšana, tomēr starptautiski un kopīgi runājot, mēs esam raduši risinājumu, kas ir pieņemams taiskaitā arī mūsu dienvidu draugiem. Vai jūs šo jūs arī vakar sarunās signalizējāt, ka tomēr ir jāstrādā un šajā vienotā redzējumā jāiet uz priekšu visiem kopā, visām trijām Baltijas valstīm? Tieši tā, un man ir liels prieks, ka tieši tas arī šajā sarunās ir panāts, principiāli vienošanās, kur nākamnedēļ izpaudīsies valstu vadītāju parakstītā memorandā. Neizplūstot pārāk specifiski tehniskās detaļās, bet tomēr lūdzot jums iezīmēt tādā vispār saprotamā izteiksmē, kas vēl ir jāizdara tagad tuvākajā laikā, lai tad sinhronizētos ar Eiropas tīkliem? Jau 19. Gadā tika apstiprināts noteikts pasākumu plāns visās Baltijas valstīs, kas ietvēra aptuveni 40 dažādu veidu pasākumus, lielākas ieguldījumas infrastruktūras, mazāku tehniskus darbus. Šis plāns šobrīd notiek atbilstoši grafikam, tomēr ņemot vērā šo situāciju, ņemot vērā arī to, ka mēs nevaram rēķināties ar faktiski stabilām attiecībām ar mūsu austrumu kaimiņiem. Protams, ka mēs visi esam interesēti pātrināt tieši desinhronizāciju un sinhronizāciju ar centrālo Eiropu. Es varu minēt tikai dažas būtiskākos. Ir ļoti svarīgi, lai starpsavienojums starp Igauniju un Latviju būtu attīstīti vairāk nekā tas ir šobrīd. Tādā veidā nodrošināt elektroenerģijas plūsmas no ziemeļiem un dienvidiem. Tas notiek, jau šobrīd ir nodota eksploatācijā otrā līnija savienojumam Latvija un Igaunija, un maijā jau uzsākts darbs pie trešās līnijas pilnīgas rekonstrukcijas, un to ir apņēmušies arī mūsu pārvades operatori pabeigt ātrāk.
kas ļaus, protams, sistēmu nodrošināt daudz stabilāku, nekā tā būtu bez šāda veida infrastruktūras ieguldījuma. Pavisam īsi, vai var gadīties arī, ka tagad, lai šos darbus ātrāk paveiktu, kādi neplānoti izdevumi, ko varētu nākties sekt no valsts budžeta, ir gaidāmi? Nē, tādi izdevumi nav gaidāmi. Desinhronizācija ir ne tikai kopējs Baltijas projekts, bet arī pilnībā tiek atbalstīts no Eiropas komisijas. Un kopējās investīcijas tieši pasākumos, kas saistīts ar sistēmas sagatavošanu desinhronizācijā, visās trijās Baltijas valstīs pārsniedz 1 miljārdu eiro kopumā apmēram 10 gadu griezumā. Un šis atbalsts ir un izpratne ir, un vēsturiski ir izveidojies tā, ka Baltijas valstis ir pēdējās valstis vai pēdējais reģions Eiropas Savienībā, kurš nav savienots ar kādu no Eiropas Savienības elektroenerģijas darbības zonām. Tātad mēs kļūsim 25. gada februārī par vienas milzīgas lielas elektroenerģijas zonas sastāvdaļu Centrāla Eiropas, kas, protams, nodrošinās mūsu sistēmas stabilu darbību. Un kā minējāt, jā, 2025. gada februāris ir tas brīdis, kad Baltijas valsts atslēgs savus elektropārvades tīklus no Krievijas elektroapgādes tīkla. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies. Lai veicas darbos. Raimonds Šuders, klimata un enerģētikas ministrs.